Tas arī notiek. Vārtu pārliktnis glābs Konto. 1-0. Tagad nekas neglābs Konto. Oskars Kļava. 10. Minūtē gūst vārtus. Vispirms pēc Denisa Ivanova sitiena bumba trāpīja pa vārtu pārliktni, bet pēc tam cits Liepājas Metalurga aizsargs Oskars Kļava arī ar galvu ieraidīja bumbu vārtos. Tamašauskas 2-0! Precīzs sitiens vārtu augšējā stūrī un 21. Minūtē Liepājas Metalurgs ir vadībā ar rezultātu 2-0. Tomas Tamašauskas. Ļoti labs un precīzs sitiens padevās lietuvietim. Ganes ar Dašvili atsit bumbu par tālu, nedaudz atlaiž bumbu Kļava, bet turpina par to cīnīties. Izcīna Prohorenkovs būs piespēle gar vārtiem un 3-0. Ģirds Karlsons gūst trešos vārtus Liepājas Metalurga labā. Šādos gadījumos klasisks ir teiciens, kā pa notīm izspēlēja uzbrukumu Liepājas Metalurgs, un man atliek vienīgi šo klasisko teicienu atkārtot. Rafaļskis. Pa labi Prohorenkovs. Rafaļskis pats nokļūst sitienu pozīcijā un perfekti trāpa apakšējā stūrī. 4-0. Lieliski nospēlē Maksims Rafaļskis. Viņam otrie vārti šajā čempionātā. Nu, tā jau ir sagrāva. 4-0.